Vai jūs zināt, cik svar galva? Nu, jums ir jāzina. Es saku, 6 kg. Kā kuram? Bērniem liekas ļoti smaga. Pieaugušiem varbūt nav tik smaga. Ļoti labi. Uz paģirām tur reiz divi. Es esmu paģirs. Labi. Es domāju, ka jūs sapratīsiet. Sportisti. Nu. Aptuveni 5 kg. Tā kā ļoti tu. Un par katriem 2 cm, par kuriem galva pavirzās uz priekšu, kompresijas spēks uz kakla skrimļiem pieaug pa 5,4 kg. Tas nospriego aizmugurējās kakla saites, tātad disbalans muskuļos. Un, protams, viss šīs problēmas, kas ir galvas sāpes, arī slikts miegs, migrēnas, tāpēc, ka no katra skriemeļa atiet nervu pāris, kur šī nervē kontrolē iekšējo orgānu un sistēmu funkcijas. Īsāk sakot, miegs ir ļoti svarīgs. Svarīgs ir spilvens. Tas ir spilvens? Jā, tas ir spilvens. Okay. Tas ir mans spilvens, uz kuru es turu naktī galvu. Jā. Jo, nu, ja kakls ir tik svarīgs, tad svarīgi arī kādā pozīcijā viņš atrodas. Šiem džekiem ir kakls svarīgi, jau ne? Jā. Jā. Bet jums ir atbalsta punkti, tāda karabīnas, ja tur kaut kādas tādas, kas palīdz atvieglo, lai nav tur liekas, pārslodzes. Pārslodzes, ja? Tā ir, tas ir normāli. Tas ir normāli, jā. Atslodzes laikā. Jautājums ir atslodzes par spilveniem. Kādus spilvenus jūs izmantojat? Katram jau droši vien savādāk. Es esmu atradis sev piemērot spilvenu, kurš man palīdz labi izgulēties un no rīta pamostoties nav stīvuma sajūta. Es viņu pat ņemu līdz sezonā līdzi, un tad nav tajās viesnīcās pārbraucot jādomā, vai būs labs spilvens, ciets, mīksts vai derējs. Gudra attieksme. Tad es vienmēr braucu ar savu spilvenu un zinu, kad būs viss labi. Tam spilvenam arī ir tāds, tā kā manējiem ir uz iekšu galvu var ielikt. Jā, man ir viena puse vēl cietāk un viena mīkstāka. Kārtīgi. Un jā, ar to atmiņiskajās memorijas spilvenas, kas pielāgojas tev galvai un pleca formai. Un tad, es pēdējos gados, tad tu neesi saskāries ar problēmām, un es vienmēr jūtos izgulējies un mošu no rīta, un mans spilvens ir ļoti svarīgs. Un es ceru, ka arī mūsu skatītājiem spilvens ir svarīgs, jo spilvens vispār ir jāmaina ik pēc 3 gadiem. Tajā uzkrājās arī visādas ercītes un tauki. Putekļu, mirušās ādas un tā tālāk. Tā kā tas ir viens būtisks elements, kas var arī ietekmēt alerģijas. Un arī, protams, kad mēs runājam par spilvenu, mēs jautājam, kādā pozīcijā tu guli? Vai tu guli uz sāniem, tu esi sāngulētājs, vai tu esi vēdragulētājs, vai tu esi uz muguras gulētājs? Es kratos visu nakti. Es tur uz vienu pusi uz otru, man tur nav nekāda varianta. Varbūt kaut siksnes tev vajadzētu. Jā, piesiet, bet es nevaru. Nu, ja es kratos, nu, tu saki, kādā pozīcijā? Kāpēc tu krat? Es neko, nu, zin kā. Tur jau jāmeklē citiem. Ķermeņa fizioloģiskās īpatnības. Jā. Jo redzi, tiem, kam patīk vairāk uz sāniem gulēt, jā. Tur ir jāskatās, vai nav bijušas kādas problēmas ar plecu kapsulu. Jo, ja to, piemēram, labais plecs ir bijis traumēts, labāk negulēt uz viņa. Bet tieši cilvēks grib uz viņa gulēt. Bet viņu tieši nevajadzētu gulēt. Nevajag noslogot, ja tādus? Jā, nevajag saspiest vēl vairāk to sauc. Un tie, kas guļ uz vēdera, tur tas mīnus, kad rotācijā aiziet spranda, aiziet locītava gala kustībā un ļoti slikti. Tas locītavām vispār nepatīk gala kustības apjoma atrasties. Jā. Un tiem, kas guļ uz muguras, tiem aplausi, tā ir tāda vislabākā pozīcija, jo tad atslāpst viss mugurkauls, atslāpst arī spranda. Nu, un uz sāniem gulētājiem vienkārši jāskatās, lai tur ir pietiekams sānu augstums, lai nav šī te pozīcija, lai ir tāds atbalsts. Olimpiskais sportveids. Olimpiskais sportveids, gulēšana. Jo gulēšana ir svarīga. Ļoti nopietni. Svarīgākā. Un secinājumi? Nu, secinājumi ir padomājot par to, kas notiek ar jūsu spilvenu, vai viņš vispār ir funkcionējošs, vai nav laiks nomainīt, vai nav galvas sāpes, sūdzības, slikts miegs un tā tālāk, tad tiešām padomājot par spilvenu. Jūs taču gulēt 1/3 no savas dzīves. Tas ir būtisks moments. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv!